Taipejā es biju kopā ar Latvian Voices, un starp daudziem koncertiem sanāca arī kādu brītiņu kaut kur izskriet pie dabas un redzēt arī mazliet kaut ko no Taipejas. Un tātad tas lielākais, kas mani personīgi sajūsmi, un tā ir daba, bija Eliju dabas parks, kur ir daudz vēja, ūdens un interesanti tādi dabas veidojumi, kurus tātad dienvidu Ķīnas jūra ir izskalojusi tādos kā galvas formās dažādās. Un tur ļoti interesanti ir staigāt un tiešām sajust šo te dabas to saskarsmi, kad vējš kopā ar ūdeni veido to kaut kādu tādu mutulu lielu. Un jā, tie dabas veidojumi, tie nezinu, kā smilšu akmeņi kaut kādi, tas ir ļoti tā arī iespaidīgi acīm. Vienmēr mēs ar meitenēm arī apmeklējam nakts tirgus. Tad, ja dienā viss liekas tāds vienmuļš un vienādās krāsās, tad naktī pavērs pavisam cita dzīve. Un tu dodies pavisam citā pasaulē, kur ir viss. Tur pat nav nekas īpaši tev jāpērk, vienkārši izbaudīt to, ko viņi piedāvā. Un interesanti tas, ka dodoties pa tādiem nakts tirgiem, pēkšņi tu atopies pie tempļa. Ir templis, kur cilvēki iet izlemt savu likteni, kur viņi met kauliņus un kā šie kauliņi nokrīt. Tā arī, ja viņš ir lēmis, vai viņiem precēties vai neprecēties, mācīties, nemācīties un tā tālāk. Un tas tā interesanti to visu skatīties, kā arī man interesanti redzēt, ko mūsdienās ziedo tempļos, ka tie nebūtu nav jēri un augļi, bet tās ir čipšu pakas un visādi saldumi. Tas man, piemēram, šķiet ļoti interesanti. Nu jā, un tā ir tā tējas ceremonija, kas man šķiet tiešām ir jāizbauda. Un mums palaimējās tikties ar vienu no 350 profesionālajām tējas pasniedzējām, kuras ir certificētas, kuras drīkst pasniegt tēju, kuras zina, kā to pareizi pasniegt. Un tiešām kādreiz likās, kas tur ir pasniegt tēju. Nu, labi, ir tie trauki, ir tā tējas dzeršana, bet tur tiešām gan grādi, gan uz kuru pusi stāv teikanniņa, kurā sekundē, minūtē tiek pārlieta tēja, cik ilgi viņa tiek noturēta. Tas viss ietekmē tējas stiprumu un to, nu, kā tas ir. Un arī interesanti ir tas, ka viņi ļoti labi zina un pielieto dažādu ārstniecības augu tātad šo te ietekmi. Un arī to, ka, piemēram, daudz dzeroto tēju, pēc tam ir jāuzēt kāds saldumiņš, lai atkal asins spiediens normalizētos, jo diezgan ātri var patiesībā apreikt no tās tējas, tā testējot tās tējas, pat tikai testējot, nevis baudot, var diezgan normāli apreikt. Es noteikti ieteiktu aizbraukt, jo tas maniem mērā Azijas valsts bija asociējušās ar daudz cilvēkiem, ar varbūt netīrību vai kaut ko tādu, bet tas, kas man pārsteidz, un arī tieši Taipejā un Taivānā, tas, ka patiesībā es jūtos ļoti droši. Noteikti drošāk tajā nakts tirgu nekā es justos Latvijā aizbraucot dienas tirgu. Un tas, ka viss ir ļoti tīrs, tas, ka piemēram metro neviens neēd, neviens nedzer, neviens nekošļā kožļenes vispār. Un tu jūties kaut kā tāds tīrs un arī pasargāts drošībā, jo drošības kontrole arī visu laiku ir apkārt. To mēs visi varam mācīties no Āzijas valstīm, no Āzijas valsts cilvēkiem. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.